Challenge. Skaitiet, cik reizes es pateicu vārdu cilvēki šajā videoklipā. Iesākums sanāca, manuprāt, diezgan stilīgs, smieklīgs un bailīgs. Cilvēki, īsti sakot, mēs to šausmu filmu tā arī neuzfilmējam. Šitās 30 sekundes, kas tikko bija, mēs praktiski filmējam reāli kādu stundu vai divas, tāpēc, ka vienkārši neiespējami filmēt. Mēs reāli vienu kadru filmējam pa vairākām reizēm, kā mēs tur smējāmies, tas ir vienkārši. Vot, un neiespējami filmēt bija tikai tāpēc, ka mēs nevaram būt nopietni, mēs vienmēr smejamies. Otrais tie bija laikapstākļi. Mums vajadzēja filmēt to filmu praktiski tumsā, un tā kā mēs gribējām iet filmēt tumsā, vienmēr bija vai lietus, vai sniegs, vai kaut kas tāds, un īsti sakot, tas bija otrs iemesls, kāpēc mēs nevarējām uzfilmēt šo šausmu filmu. Bet nu sanāca 30 sekundes diezgan bailīgas, un jā. Tā, atrodos es tagad Ivantā, reku kādreizējā Prisma, reku pa to palicu no viņa. Un pēc tā komentāra aiz Prismas atrodas bunkuri, uz kuriem tagad es arī došos. Vispār tas, ka tur atrodas bunkuri, man jau ir teikuši mani draugi un pazīstamie, un pa daži no maniem pazīstamajiem jau ir bijuši ties bunkuros, bet tie bunkuri bija saistīti ar Rīgas radio rūpnīcu. Un man liekas, tagad nojauca Rīgas radio rūpnīca, nojauca arī tos bunkurus. Bet tagad es došos un pastīšos, vai tur vispār kaut kas ir. Un ja kas, es tur ties bunkuros nereiz neesmu bijis. Un es arī īsti nezinu, kur viņi atrodas. Vās padēja, ka šodien esam viens pats, jo neviens mans draugs šodien īsti netiek. Tāpēc tagad es viens pats došos un pamekojuši tos bunkurus. Tagad eju un meklēju kaut kādu caurumu, kaut kādu ieju, kaut kādā bunkurā, kurš šeit ir. Bet tev būtīgs vispār neko neredzu, jo tur visur ir viss strādājoši un kādi bunkuri cilvēki. Tā, te rekojas Prismas kaut kāds metāls, laikam bomžas tie prom. Es laikam redzu ieju bunkurā, laikam, ja es neko nejauc. Nu, izskatās pēc ieejas. Tā, te kaut kādā miskastē, ārā sāka bišķiņ smidzināt vietas. Es tagad stāvu, jo ja tā godīgi cilvēki, kas tev mazā māja nav nemaz tik viegli tikt, ja vispār tā ir tā ieja, es nezinu, vai tā godīgi, bet iztās pēc ieja, tāpēc, ka tā ir no visām pusēm daudz visādi darbinieku, un viņi neiet prom. Viens iznāk ārā uz pīpē, otrs atnāk uz pīpē, un visi vienkārši skatās. Vienkārši es tagad iešu un līdīšu iekšā, tas būs baigi dīvaini. Tā, un kas mums te ir? Wow. Cilvēki, tāpat tas patiešām ir. What the fuck? Jebāju. Tā, tur kaut kas ir. Kaut kāda telpa. Tā, labi, iesam uz priekšu vienkārši. Nedaudz ir dubļi, bet tas nav tik traki. Ja tā gudīgi cilvēki, es esmu viens pats un man ļoti bailīgi. Atgādina, zini, ko cilvēki to filmu? Tas, kā viņš saucās, nu par to kvalnu. Kā viņa bija nosaukuma? Viņš laikam vai tas? Nu, tā kā tur arī bija zem zemes, tas klons dzīvoja. Un tagad atgādina pilnībā to paša, ka esam aizgājis kaut kur. Paļā! Peļķē iekalp. Teiksim tā vienam pašam, te nav patīkami staigāt. Te ir ļoti daudz ūdens. Tā būs jāiet pa maliņu. Tā kā šausmanies tas ūdens tā pilina. Kad tik uz galvas, tagad nekas neuzkrīt. Isā...
Izstāsts, ka es jau ir kanalizācijā, rādu cilvēku uzspiešu to laiku par šito. Kas pa normālu youtuberu vidīs vēl tādās vietās, kā es tagad? Tev cilvēki, tad tas ūdens ar vien vairāk un vairāk paliek. Ziemā būs jāatnāk vēlreiz, kad būs viss sasals. Čista gumīnieks vajag. Nu, brīni cilvēki, es tev praktiski vispār netieku vairs. Jo redzat, nu te ir ūdens, viss ir pilnībā. Un es tagad ar savam kurpēm neko netikšos, kā iekāpšies. Man tā ir viss kājas palikas lapjas. Kreši cilvēki, es domāju, ka es tagad tīšos projām. Es domāju, ka es atnāku šeit rīt ar gumijas zābakiem. Jo... Kas tā paskaņa bija? Es domāju, cilvēki, es atnāku šeit rīt ar gumijas zābakiem. Un es vienkārši bradāšu pa ūdeni līdz pašam galam. Es domāju, ka būs interesanti. Kreši cilvēki, ir nākamā diena. Es šoreiz neesmu viens, es paņēmu līdz Džingiju un vēl vienu savu draugu. Un tagad mēs visi trietā dosimies to bunkuru. Man somā reku, bet somu nevar redzēt, ka man somā reku ir gumijas zābaki paņemt līdzi. Šoreiz man ir plāns aiziet līdz pašam galam. Un pasīties, kas tur beigās būs. Jūs tevi čikis arī jebašat. Es jums parādīšu savas mājas. Cilvēki, tajā lampiņa sanāk, tajā ar elektrība iet. Jā. What the fuck? Es pēdējo reizi tā zābakas vilku, kad es strojkā strādāju. Oi, kā es tik augstas paliek. Ne jau no slapjām, bet tas kūdens augsts. Ne, nu kamēr te nav nekā tāda. Kamēr mēs vienkārši ejam pa taisnu ceļu. Eju, te reo paliek dziļi, man jau puss kāja ūdenī praktiski. Jūs tad gaidat čipa te, un tad es mēģināšu maksimāli aiziet. Jā, jā. Bet ja kas spīdinat ar gaismu? Tāk, jo galvenais, redzat, man zābaki ir tik gari, man nav viņi ļoti gari. Galvenais vai nav augstāk, savādāk visi kāji būs lapi. Reka viņi tur tālumā. Bez gumīniekiem, ja kāds grib nākt, tu šajien droši var nenākt. Eju, bet te ūdens nenormāli daudz ir. Jums obligāti jāuzspieš par šo laiks. Es domāju, ka man jāiet tur, kur mazāk ūdens ir. Eju, dzirdat? Es ne, kas jums kliekšu, ja no gadījumā kas? Nē, lai es nākat man pakaļ. Vienkārši tur dīvaina skaņas nāk no priekšas. Tur ir kaut kādas trepes, es redzu. Bet te vienkārši dziļums paliek nenormālais. Te vienkārši jūra ir vienkārši jūra. Cilvēki, es neredzu, kas man zem kājumā, tagad varbūt kaut kāda bedra man tagad priekšā būs. Oi, gandrīz līdz pašam galam man ūdens ir. Ja laikam es tur tālāk nemaz netikšu. Un tur kaut kādas trepes, kuras vet uz augšu, bet te ir baigais dziļums. Te ir uz visām pusēm ceļš. Tur tālāk uz priekšu iet tunelis, ļoti liels. Un tur iet tunelis arī ļoti liels. Bet es, cilvēki, karoči, izsakot netieku. Jo pastēties, reku, es ielku kāju, man praktiski visa kāja ūdenī. Kaut kāda dīvaina skanta, ka gāze kaut kāda pulstāna. Tā. Pat es neesmu iztaigājis visus bunkurus, jums jāuzspiešu obligātu laiku ploga. Neviens normāls youtubers, kur nedarīs to, ko daru es tagad. Kurš jums vēl filmēs tādu kontentu? Viss, es jau pārvilku kurpes, varam tīties projām. Jā, tās arī ir video beigas. Jā, es zinu, man nesanāca iztaigāt visus bunkurus, bet es tikai tādēļ, ka tur bija nenormāli daudz ūdens, un man ir plāns, ka tagad būs ziema, tas gaņa ūdens viss būs sasals, un tur būs ledus, un man ir plāns aiziet vēlreiz uz tiem Imans bunkuriem, tikai ziemā, ka tur jau būs visur ledus. Bet, ja jums patika šis video, cilvēki, obligāti nospiežiet laiku pogu, nošērojiet šo video klipu, kā arī abonēt manu kanālu, ja neesat vēl to izdarījuši. Я делаю все, что хочу, хожу в эту суку, бля, ух, она скачет сверху, бля, ух.